Re, viss ēters ir te! Pirms vēl sācies festivāls Kuldīga piano, Kaļķu ielas radoši industriālajā kvartālā klavieres tiek pie jaunām krāsām. Vienas no trim ir uzticētas Kuldīgas mākslas skolas audzēkņiem un viņu skolotājai Mārai Straumei. Vēlamies radīt tādu tā kā ilūziju par to, kas notiek klavierēs iekšpusē un cik daudzpusīgos visādos virzienos var doties mūzika, kad taustiņiem pieskarās pianists. Sākoties festivālam, tās ir vieta, kur ik viens var kļūt par Kuldīga piano festivāla mākslinieku un sēsties pie klavieriem. Ideja, ka Latvijā varētu būt festivāls, kurš klavieres un tās iespējas parādītu no dažādiem aspektiem, pianistam Dainim Tenim radusies jau pirms vairākiem gadiem, bet tā pa īstam pie ieceres īstenošanas klāķerties sanācis pērn par festivāla norises vietu izvēlēta Kuldīga. Pat blakus ir Dāvida Kļaviņa klaviera darbnīca, arī tāpēc, ka Kuldīga ir ļoti līdzīga klaviera instrumentam kā tādam. Kuldīga ir sena, klavieres ir arī ļoti senas, Kuldīgā nāk jaunas vēsmas, ko mēs mēģinām klavieres parādīt no citas perspektīvas, no cita rakursa, kā mūsdienīgu, modernu instrumentu. Festivāls notika 3 dienas, un to laikā dažādās vietās koncertus sniedza Dainis Tenis, Toms Mikāls, Raimonds Petrauskis, bet par festivāla galvenā mākslinieka Itāļa Fabricio Rata tehnomūzikas koncerta uz akustiskā flīģeļa vietu bija kļuvis angārs. Viņš atzina, ka iet nekomerciāls mūzikas ceļu, klavieres izmanto visas iespējas, kā radīt skaņu, ne tikai ar klaviatūru, bet arī stīgas, liekot lietā arī dažādus priekšmetus. Latvijā bija viņa pirmā uzstāšanās reize. Man šķiet, ka tas ir ļoti svarīgi. Parasti mēs asociējam mūzikas instrumentu ar noteiktu mūzikas veidu, un bieži klavieres tiek asociētas ar klasisko mūziku, ar džēzu. Bet klavieres var būt arī daudz citādāks. Ir tik daudz ko atklāt, eksperimentēt ar klavierēm, un ir svarīgi to parādīt vairākiem cilvēkiem. Tā ir iespēja. Cilvēkiem ir nepieciešamas jaunas vēsmas, un šis festivāls tieši dod šīs te jaunās vēsmas, un cilvēks iepazīstina netradicionālo. Tā saka topošā pianiste Sanija Bizika no Jāzepa Mediņa Rīgas mūzikas vidusskolas. Viņa bija viena no tām, kura festivāla laikā apmeklēja minēto mūziķu meistarklases un arī pop-up koncerts papildināja ar savām klavieru spēlēšanas prasmēm. Dainis Tenis atzīst, ka šis bija pirmais šāda veida klavieru mūzikas festivāls Latvijā un cer, ka tā Kuldīgā būs ikgadēja tradīcija. Ieva Bene, Pelvalants Pešvits, Skrundas televīzija.